Re! Viss ēters ir te! Pēc gada nogalē sabiedrisko mediju akcijas dod 5 par vides pieejamību cilvēkiem ar invaliditāti noslēgti 50 sadarbības līgumi. Akcijā tika ziedots 500 000 eiro un tagad kādam būs jauna uzbrauktuve pie mājas, bet kāds jau saņēmis jaunus pārvietošanās ratus. Edgars ir 8-gadīgā Jāņa tētis. Jānim ir cerebrālā trieka, tāpēc ikdiena paiet ratiņos. Katras virsmas nelīdzenums, kas varbūt veseliem bērniem liktos normāli, ja? Kaut kāds bruģīts vai kas, viņš ļoti, ļoti sarojās, ļoti tonus paaugstinās viņam. Viņš tiešām izjūta katru akmenīti. Pateicoties ziedojuma akcijai dot 5, ģimene tikusi pie jauniem speciāli pielāgotiem ratiem, kas būtiski atvieglo ikdienas gaitas. Tad, kad viņam Jānim tātad nav komfortabli sēdēt, tad arī mums sirds sāp kā vecākiem, ja, kad viņš lokās un rauda un tā, jo pielāgoti palīgu līdzekļi, tas ir ļoti svarīgi. Palīgu līdzekļi ir svarīgi, bet pielāgoti palīgu līdzekļi tieši bērnam, ja, tas ir viens bez otra nevar. Jauni pieprasījumi pēc palīdzības invalīdu un viņu draugu apvienība Apeirons pienāk katru dienu. Vismaz šobrīd no akcijas dot 5 saziedotās 500 000 eiro summas akceptēti un noslēgti 50 palīdzības līgumi. 16 cilvēki saņēmuši jaunas mobilās uzbrauktuves vai pielāgotas invalīdu ratiņus un citus palīgu līdzekļus. Pārējie gaidīto palīdzību saņems tuvāko 3 mēnešu laikā, kad noslēgsies arī biedrības pārunas ar pašvaldībām par līdzfinansējuma piesaisti. Nu, mums ir pašvaldības, kurās cilvēks stāv rindā 10 gadus, un viņš nezina, nekāds viņam ir kārtas numurs, nekad viņam nekad būs tas brīdis, kad viņam varēs palīdzēt to pieejamību nodrošināt, un tā viņš dzīvo principā ieslodzīts savās četrās sienās, neiznākot no mājas ārā. Te lielā tehnisko palīgu līdzekļu pieprasījumu, ko finansē valsts, vislielākās rinda šobrīd ir uz dzirdes aparātiem, kur jāgaida līdz pat 10 mēnešiem rindā, kā arī uz individuāli pielāgotiem ratiņkrēsliem, kuru detaļas tiek ražotas ārvalstīs. Tehniskajiem palīgu līdzekļiem vidējais piešķīrums ir 7 000 000 eiro gadā, un par šo piešķirto naudu mēs tā plus mīnus nodrošinām apmēram vairāk kā 23 000 tehnisko palīgu līdzekļu izsniegšanu gadā. Ja. Un kamēr tiek risināti jautājumi par finansējumu palielināšanu vides pieejamībai, tikmēr ratiņkrēslā sēdošie sapņo, cik labi būtu vismaz uz jūru paraudzīties. Personīgais sapnis man ir aizbraukt uz ar vilcienu kaut kur paceļot par Latviju vispār. Un pārbaudīt tās pludmales. Es esmu gatavs. Šobrīd Latvijā ir aptuveni 200 000 cilvēku ar invaliditāti, no kuriem vairumam ir nepieciešama palīdzība no valsts. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.